Instrukcija gudrai balsošanai 12. Saeimas vēlēšanās. Izvēlamies sev tīkamākās partijas sarakstu. Mums ir trīs atzīmes, ar ko novērtēt katru kandidātu. Pielikt plusu, izsvītrot, neaiztikt kandidātu. Vienādas atzīmes visiem nozīmē, ka nobalsojāt par partijas piedāvāto kārtību. Kādam pieliekot plusu, to paceļat sarakstu augšā. Izsvītrojot, nolaižat apakšā. Manuprāt, Saeimas deputātam noteikti jābūt ar augstāko izglītību. Augstākā izglītība nenozīmē, ka kandidāts ir gudrs, bet gan, ka viņš noteikti nav muļķis. Latviešu, krievu un vienas svešvalodas zināšanām deputātam ir jāspēj komunicēt ar dažādiem vēlētājiem, masu mēdījiem, ārvalstu delegācijām. Profesionālim kādā nozare mēs ievēlam savu pārstāvi, kādu, kas aizstāvēs mūs, mediķus, skolotājus, policistus, inženierus un jebkuru citu profesiju, zinošam par ekonomiku vai likumdošanu vai finansēm. Piemēram, viņam ir atbilstoša augstākā izglītība vai darba pieredze vadošos amatos. Manuprāt, riskanti ir balsot par cilvēkiem, kuri kādam parādā vairāk kā 100 tūkstoši eiro, vai tikpat kādam ir aizdevuši, vai tur mājās zeķē vairāk kā 10 tūkstoši eiro. Kandidāts nedrīkst būt pārāk jauns, bez dzīves un darba pieredzes. Tāpat viņš nedrīkst būt pārāk vecs, jo viņam vēl būs jāstrādā nākamie 4 gadi. Šo informāciju jūs varat atrast CVK mājaslapā vai vēlēšanu iecirknī, lai izdodas ievēlēt zinošus deputātus.